Valsts policija noskaidrojusi iespējamo vainīgo personu un sākusi kriminālu procesu saistībā ar vakarā izraisīto plašo ugunsgrēku Iecavā. Tur tirgus ielā pilnībā nodegoši 4 tirdzniecības kioski, degusi arī elektrības transformātora ēka. Un no blakus esošās dzīvojamās ēkas saviem spēkiem evakuējās 2 cilvēki. Lai apturētu liesmu izplatību, Iecavā nācies uz laiku atslēgt elektrību. Un vairāk stāst Vitāna Strate. Vēl pirms tumsas iestāšanās vakarā Iecavas iedzīvotājus satrauca liesmas un dūmu mutuļi pašā centrā. Tur tirgus laukumā bija aizdegušies vairāki kioski. Un tā kā vienā no tiem atradās pirotehnika, degšanu nemitīgi pavadīja sprādzieniem līdzīgi skaņu efekti un uguņošana. Dega arī elektrības transformātora ēka. Nezinu, no kā aizdegās. Vieni saka, ka no bērniem bērni aizdedzināja, citi saka, ka elektrības būda, tur izsavienojums bija. Nezinu, no kā aizdegās. Baumas pie iecauklīst ļoti divas tagad. Nu, dega labi, sprāga, petardas. Mums izrādās iecauk, šis veikals bija ar petardēm. Mēs neviens nezinājām to. Mana māja ir pretī, un es trešā stāvā dzīvoju, un es visu redzu. Divas stundas vairākas. Raķi, tas bija tā kā uz jauno gadu trakāk vēl, saprotiet. Kā redzam, arī šodien cilvēku, kas atnākuši apskatīties notikuma vietu, šeit ir samērā daudz, taču tā ir norobežota ar lentu, aiz kuras atrodas tikai policijas, automobilis un darbinieki. Palikušas viena kioska atliekas un bērs apdedzis pilnīgi melns. Patīkam nav, kā saka, nu, ir šausmīgas. Jā, va tā, ja. Es dzirdēju, ka baigi, nu, tā kā sprāga, es domāju, ka baļuks tais, un tad tas raķetes šauj. Beigās teica, ka esot aizdedzies kaut kas. No transformātora likā elektrības. Vakar 10. ziņoja pa telefonu, ka elektrība nebūs. Cik tu 3 stundas taisīs? Nu, pēc pusstundu sataisīju, un tad bija elektrība. Arī citi aptaujātie iedzīvotāji apliecina, ka uz laiku bija palikuši bez elektrības. Es pieļauju, ka to ir izdarījuši kaut kādi mazgadīgi. Nu? Kaut kādi bērni, nu, ākstījušies te kaut ko aizdedzinājuši, un cik tu tur vajag? Tas ir viss. Tā jokaina bija, es domāju, kurš tad loģisks cilvēks dienas gaismā pirotehniku laidīs gaisā. Nu, to jau laiž, nu, teiksim, pa nakti, jā, tur ir kādam, teiksim, kaut kāds jubilejas, vai tur dzimšanas dienas, vai kaut kādas kristības, vai kaut kas tam līdzīgs, tad jā, tad nu, ir, kad arī. Bet to dara diennakts tumšajā laikā, nevis gaišajā. Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests atrodas netālu uz notikuma vietu aizbraukuši 4 minūšu laikā, kad dega liela platība. Degošās transformātora ēkas dēļ uzreiz nevarēja sākt dzēst liesmas. Blakus atradas dzīvojumas mājas, kā arī veikali. Viena ēka atradas 5 metri diezgan tuvu blakus tā degšanai vietai, un pārējais divas ēkas, apmēram 20 km, tad pieņems lēmumu, sākama sargāt ēkas, kamēr nebūs atslēgta elektrība. Tāds izpaudās, saprotu, ka jūs lējāt tām ēkām ūdeni virsū. Jā, tieši tā, mēs lējam ūdeni uz jumtiem, uz sienam. Kad elektrību atslēdza, varēja sākt dzēšanu. Izmeklēšana turpina arī valsts policija, kas apstiprina, ir ierosināts krimināla process un ir aizdomas par ļaunprātīgu rīcību. Materiālo zaudējumu apjoms šobrīd tiek skaidrots. Policija iespējama vainīgo personu ir noskaidrojusi. Valsts policijā par šo notikumu ir uzsākts krimināla process pēc krimināla likuma 185. Pantu pirmās daļas par svešas mantas tīšu iznīcināšanu vai bojāšanu. Krimināla procesā turpinās izmeklēšana. Vitāns Tretjāns Goldbergs, Latvijas televīzija.